Nevienādas formas, funkcionāls dizains, pieklusinātas krāsas, mazliet spīdumu un ar roku mīlestību veidots katrs trauks. Tā ir Ievanže un viņas īpašie kroņveida trauki. Īstenībā viss sākās ar bumbiņām. Es jau vismā sākumā zināju, kad es vēlos taisīt kaut ko, ko retāk tais, jo, manuprāt, uzsākot šādu amatniecības nozari, kas arī ir Latvijā ir jau diezgan jau pārstāvēta, bija svarīgi atrast un ir svarīgi atrast to savu īpašo kaut kādu odziņu, ar ko tevi atpazītu starp visiem citiem traukiem. Lai arī Ievas radītais zīmols e-keramiks savu dzīvi uzsācis pavisam nesen, ar mākslu Ievas dzīve saistīta kopš agras bērnības, līdz dzīves līkloči atveduši līdz traukiem. Māls man kaut kā nepatikās un es meklēju kādus alternatīvākus materiālus un vispār citus materiālus. Un nākošā pēc māla man nāca akmens masa, ar kuru es nolēmu mēģināt un man viņa iepatikās. Dēļ tās taustas, kas ir beigās, dēļ tā krāsojuma, ko akmens masa dod tie toņi. Jo spilgtās krāsas, kā uzsver māksliniece, neesot viņai tās mīļākās. Tādēļ Ievas radītie darbi ir piezemētos toņos, taču ar glancīti. Ir arī gan tādas basic kolekcijas, kuras es tā saucu, kurām nav nekādi spīdumi, jo arī mēs esam dažādi. Vieniem tas spīdums patīk, otram nē, bet man pašai ļoti patīk un es arī pārsvarā pie tā arī pieturos. Kā stāsta Ieva, trauka tapšana ir gana darbietilpīgs un ļoti niansēts process. Te no svara gan pareizi izmīcīts materiāls, gan grādi, kādos gatavie trauki tiek izcepti. Tā trauka izveidošana no jelmasas nav pārāk ilgi. Tas arī ir pēc tā, cik tev ir piešauta roka un tas vispārējais, bet tā žūšana, kas ir nākošais posms, ir aptuveni pāris dienas. Viss ir atkarīgs no istabas temperatūras. Un apdedzināšana, kas saucās biskvīta apdedzināšana, tā ir tā pirmā. Tā ilgst aptuveni 24 stundas. Un tad es viņu glazēju, un tad es viņu lieku cepties vēlreiz. Un tās ir aptuveni kāds 28 stundas. Sākotnēji Ievas darbi tapuši Rīgas dzīvoklī. Tad ģimene pārcēlusies uz Lejasciemu, kur viens no nosacījumiem iespēja izveidot paša savu keramikas darbnīcu un vadīt meistarklases. Kā vēl viena veiksmes stāsta atslēga bijusi krāsnes iegāde caur dalību Gulbenes noda pašvaldības grantu konkursā Starteris. Savu darbību varu veikt daudz ērtāk, produktīvāk, jo trauku aizvešanu uz citiem cepļiem, tas ir laiks, risks, ka trauku var saplīst. Tāpēc esmu ļoti priecīga par to, ka man ir sava krāsniņa. Rādot traukus, kādi tie sanākuši pēc pirmās apdedzināšanas, Ieva atzīst, ka to ceļš līdz klientam no viņas prasa gana daudz prasmju. Es esmu gan sagādnieks, gan ražotājs, gan šoferis, gan reklāmas speciālists un dažreiz pat kaut kādu grāmatvedības jautājumu skārtoju, tad darbs iznāk 24/7. Šobrīd mākslinieces komunikācija ar klientiem pārsvarā noteikti caur sociālajiem tīkliem, taču nepārtraukti tiekot domāt par uzņēmumu izaugsmi un attīstību. Lēnām to arī mājaslapa. Esmu arī pāris veikalos, kas ir Kuldīgā, Gulbenē, Cēsīs un Siguldā. Ir arī klienti, kas pie manīm piesaka vizīti un brauc ciemos. Pārsvarā tie ir no tuvākās apkārtnes. Taču Ievas mērķis nākotnē ir eksports, un klusa cerība, ka arī Latvijā teju katrā otrajā mājā būs vismaz kāds no Ievas radītajiem kroņa traukiem. Šī mana nodarbošanās ir viss meditatīvākais process visā manā mūžā, ko es esmu darījusi, un man ļoti patīk, un es esmu ļoti priecīga, kad es klausīju tai savai sirdsbalsī un sāku darīt to, ko tu patiešām vēlies, kas tev iznāk. Un ir tāda sajūta, ka tu esi atradis to savu aicinājumu. Un ja tu esi atradis aicinājumu, un ja tu to darbiņu dari no sirds un mīlestības, tad arī tā visa tālākā attīstība notiek daudz dabiskāk, ātrāk, raitāk. Un es jūtu, kad laikam es esmu atradus to savu pareizo ceļu. Sandra Zarņēlvis, Cāzars, RTV.